Pēdējās divas svētdienas mēs esam runājuši par to, ko es esmu teicis, kas ir rakstīts mūsu draudzes Facebook lapā, kur ir rakstīts par to, ka katrs, mūsu draudzē katrs ir evaņģēlists, katrs ir kalpotājs un katrs ir māceklis. Un pirmās divas nedēļas mēs runājam, pirmajā reizē mēs runājam par to, ka katrs ir māceklis, par mācekļošanu mēs runājam, tad mēs runājam par to, ka katrs ir evaņģēlists, ar citiem vārdiem sakot, ka katram no mums ir jāiet un jāstāst par Dievu, un šodien mēs runāsim par to, ka katrs ir kalpotājs. Un redziet, tad, kad runātājs priekšā runā, viens no viņu uzdevumiem ir likt cilvēkiem sajust kaut ko. Teiksim, tad, kad ir kaut kā daudz no jums iespējams, kam ir angļu valodi, jūs klausieties šos motivējušos video, kur fonā skan mūzika, un tur tiek runāts, un paaugstināts tembrs, un palaist zemā balss, un tur viss tur izdziest, un ziniet, viss tie spēcefekti kāds strādā, un tu skaties, un tu cirējies pēc 3 minūtēm, tu vienkārši raudi, vienkārši 3 minūtes kaut video noskaties, un tu raudi, un tur viss tik sataisīts, un redziet, tāpēc, ka visa pasaule, viss ir uztaisīts uz to, ka mēs spēlējam uz emocijām. Ja tu spēji paņemt cilvēku emocijas, tu vāli pār viņu. Un es varētu šajā rītā runāt un pateikt to, ka paskaties, kāds tu esi un ko tu dari, un tu sajustos tik maz, tik vainīgs, ka tu kaut ko sāktu darīt, skriet, vainas apziņas virzīts. Tas nav galīgi tas, ko mēs gribam. Tiem, kam interesē kaut kas dabūt, kaut ko no tevis dabūt ārā, viņiem būs vienalga, kādos veidos viņi to darīs. Bet kristietībā ir nedaudz savādāk. Un var notikt arī tieši otrā, ka kāds var uz kādu citu fonu sākt sajusties. Viņš runā par tiem tur, bet es jau redzu dārbu. Man viss ir kārtībā, un tu sāc sajusties lepnis. Bet Bībelē rakstīts, pirms krišanas nāk lepnība. Līdz ar to, no tā mums ir jāuzmanās. Nekad nekas labs nav sanācis, kad kāds ir sācis rīkoties vainas apziņas vadīts, un jūs to zinat. Es varētu pasniegt, ka kalpošana draudzē, kalpošana Dievam ir neatņemama sastāvdaļa no kristiešu dzīves. Ja tu to nedari, tu esi slikts. Slikts, tu saproti, un tu neesi Dievam tīkams. Un tu iet mājās nokaunināts, un tu domā, cik tas ir slikts, un tad tu domā, kā to visu izlabot. Un tad tu skriet kaut ko darīt, un rezultāts būtu slikts, jebkurā gadījumā. Bībelē mēs lasam, kalpojiet viens otram mīlestībā. Ja pareizāk tulkams būtu caur mīlestību, kas nozīmē, tad, kad mēs kalpojam draudzēm, ja mēs kalpojam viens otram, tam būtu jānāk mīlestības vadītam. Tāpēc, kad es mīlu to, ko es daru, es mīlu to cilvēku, kuram es kalpoju, varbūt es viņam nepiekrītu visās lietās, bet ne par to viņš runā, viņš nesaka piekrītiet viens otram visā. Viņš saka vienkārši mīlēt viens otru, tāpēc, ka viņš zina, ka mēs nepiekrītam viens otram. Un mēs varētu paņemt daudz tēmas, un mums te varētu būt desmitiem viedokļi par daudzām dažādām tēmām. Ko jūs domājat par Arturu Kaimiņu, par to politiķu? Kā mēs te varētu tagad izteikties, mums būtu tādas diskusijas līdz 5 vakarā. Un tad mēs aiziet mājās kādu ar sasistām acīm, un kādu vēl divu vēl palikt, un runātos uz divām ilgu līdz vēlēju naktī. Mēs varētu daudz dažādi diskutēt par daudzām tēmām. Bet Bībelē teikts mīlēt viens otru un kalpojot viens otram mīlestībā. Tad, kad tu kalpo, tam ir pirmkārt jānāk tev tā, ka tu mīli to, ko tu dari. Jūs zināt to, ka tie cilvēki, kas iet uz darbu, viņi mīli savu darbu, viņu atdevu un rezultāts ir daudz, daudz lielāks nekā tas cilvēks, kurš vienkārši iet uz darbu, tāpēc tam viņš nopelnīt naudu. Un mēs to zinām. Un cik iedomājaties, cik pasauli būtu laba. Man bieži vien mēs sakam, tur veikala pārdevējs pagājušajā svētdienā, mēs runājam, slikti uzvedās, viņam slikti attieksme, un viņš tā un tā, un tad mēs sakam, nav jau brīnums, kāpēc tur strādā. Bet ja tas cilvēks pat mīlētu to darbu, ja domās, cik skaisti būtu iet uz veikalu iepirkties, ka tu zini, tur ir pārdevējs, kurš mīl savu darbu, viņš tev palīdz, un viņš tev dar, un tev pilnīgi, teiksim, tie cilvēki, kur māca naudas plānošanu, viņi būtu ļoti nelaimīgi, jo viņi māca, ka vajadzētu nedēļā iet iepirkties vienreiz nedēļā, bet tikai tāpēc, ka tev ir tik labs pārdevējs, tu gribi katru dienu aiziet uz veikalu. Kaut vai tu kāru viņu nopirkt vai kaut ko. Es iedošu divus piemērus, lai parādītu jums kontrastu starp to, kā ir, kad cilvēks darbojās mīlestībā un kā ir, kad viņš darbojas pienākumu pēc. Jūs iespējams arī, bet īpaši mēs kā draudze, un par cik man ir pieeja pie draudzes paskastīt vienīgam, tad es saņēmu visas kārtiņas, kuras tas Ziemassvētkiem tiek atsūtīts. No dažādiem uzņēmiem varbūt vai draudzēm citām. Un es jums pateikšu vienu lietu. Mums var atnākt ļoti skaisti uztaisīts kartiņas. Ar vienkārši šķiršam skatās, liekas, tiešām ļoti skaisti uztaisīt kartiņu. Bet tu paņem un izlēs un saprot, tur ir copy-paste.
es pat nezinu, kā latviski iztulko, bet visi saprot. Tur ir, tu vienkārši redzi un tu saproti to, ka ok, tur ir sprinteri vienkārši izprintēts un tas paraksts it kā vēl ir citā krāsā ieliks, bet tu redzi to, ka viņš ir printēts, drukāts paraksts, viņš nav pilsko parakstīts. Līdz ar to es jūtos tāds, prieš kā jūs sūtat šīs simtiem tūkstošiem kartiņas vienkārši tērēt sev laiku, tērēt man laiku, jūs ieraudzīt, man tāds vispat negribu lasīt, jo tam nav nekāda jēga, tam, man nebija vērtība. Un, un tas parāda to, kad mēs darām lietas pienākumu pēc vai ķeksīšu pēc. Un tagad es iedošu piemēru vienu citu. Uz Ziemassvētkiem, ka mēs, teiksim, mēs kā ģimene arī saņēmām kāds dāvans, kā jau katrs no jums, un bija daudz labs dāvans, bija brownie un tam līdzīgas lietas, un viss kaut ko mēs dabajām un tā. Bet es gribu vienu citu dāvanu izcelt. Tāpēc, ka brownies, piemēram, jāpēst jau. Bet es gribu izcelt vienu citu dāvanu. Mēs saņēmām no Ozo ģimenes kalendāru, kurš bija personalizēts. Kur bija, ziniet, tas kalendārs, kur liek pie sienas, kur ir visi mēneši dienas, un tad bija ildes. Un kalendārā bija dažādas bildes no mūsu jauniešiem, no mūsu ģimenes, no mūsu bērniem, no viņu kristībām, un dažādas bildes katru mēnesi, un tad tagad tur, piemēram, tā bilda, kur mēs turam online kūku uz otro dzimšanas dienu ar jauniešu vadītājiem. Un man liekas, tā bija superīgākā dāvana. Viņa, iespējams, nebija dārgākā, ko tas cits, ka viņa arī diezgan maksā, bet vienkārši tad, kad es ieraudzu, ka cilvēks ir ielicis iekšā sirdi, un viņš ir personalizējis to dāvanu, tu saproti, viņai ir baigā vērtība. Mums būs ļoti grūti viņu izsviest ārā 21. gada 1. janvārī, tāpēc kā tu var kaut ko tik labi izsviest laukā. Un šeit ir tas, es vienkārši parādīju to, kā ir, kad cilvēks rīkojas mīlestību, un kā ir, kad cilvēks rīkojas vienkārši tāpēc, ka tas ir jādara. Un te, līdzīgi mēs varam kalpot draudzēm, mēs varam kalpot Dievam, mēs varam kalpot cilvēkiem. Es jau nu, labi ir. Nu, jā, jau tev vajag, man jau nevajag. Tad, kad tu stāvies Dievu priekšā, tu teiksi, nu, Tomam jau vajadzēja. Ja es teiksi, Tomam neko nevajag. Tu pirmkārt neatbildies Tomam priekšā. Tas nebūs tā, ka jūs nonāksiet Dievu priekšā, jūs atbildēsiet Dievam, un es kā advokāts pienākšu. Tā bija. Viņš jau nedarīja. Un Dievs pašu ir nakšā labi. Šitas arī pie viņa pieskaitās, ja viņš atarbārā bija. Nē, tā nebūs, tā nebūs. Līdz ar to, kas man ir svarīgi, ziniet, man ir sanācis, es varu iedvesmot cilvēks un piespiest kaut kādas lietas arī. Es varētu uzspiest uz kaut kādām īstām pogām un tam līdzīgi, bet es šeit rītā gribu iedot visam citu, tā kā es vēl pats vēl nekad vēl neesmu sludinājis saistībā kalpošanu, es jums iedot citu perspektīvu kalpošanā. Un es ceru, ka tā citu perspektīvu izmainīs kaut ko. Mēs nedaudz būsim efeziešu vēstulēm, bet esam kurintiešu vēstulēm. Un iespējams daudziem jums tiksies, kāds efeziešu vēstules otrai nodaļai vispār sakars ar kalpošanu. Bet tāpēc, ka mēs runājam par motivāciju, ir ļoti, ļoti svarīgi saprast pamatu. Efeziešu vēstulē otrā nodaļā rakstīts, arī jūs bijāt miruši savos pārkāpumos un grēkos, kuros arī dzīvojāt, pakļauti šīs pasaules varas nesējam, gaisa valsts valdniekam, garam, kas vēl tagad darbojas nepaklausības bērnos. Kopā ar tiem arī mēs visi reiz dzīvojam savas miesas kārībās, ļaudamies miesas un miesas prāta iegribām, pēc savas dabas būdami Dieva dusmības bērni, kā visi pārējie. Šī rakstīja parāda to, ka pirms tu biji ticīgs, tad, kad tu vēl neticēji Dievam, tu biji mīris savos pārkāpumos, tu biji mīris savos grēkos. Te ir rakstīts, ka tu biji pakļauts šīs pasaules varas nesējam. Kas ir šīs pasaules varas nesējas? Sātans, vāns. Citiem varam sakot, tu sekoji sātanam, tu darīji to, ko viņš tev lika. Un te ir rakstīts tāpat, kā visi pārējie kopā ar tiem. Ziniet, tā teicēt, jā, bet visi jau tā dara. Pareizi. Tas tā ir, visi jau tā dara, jo te ir rakstīts, tāpat kā visi pārējie tu seko līdz tam. Tu biji pazudis, bez cerības, bez Dieva, pazudis savos grēkos, miris savos grēkos. Bībulē Romiešiem 6:23 teica, grēka alga nav. Alga, ko tu saņem, ko tu esi nopelnījis par to, ka tu esi grēkos, ir nav. Tagad aizjam tālāk, līdz 4. pantam. Bet Dievs! Bagāts būdams žēlstībā savā lielajā mīlestībā, ar ko viņš mūs ir mīlējis. Arī mūs, kas savos pārkāpumos bijām miruši, viņš mūs ir darījis dzīves līdz ar Jēzus Kristu, žēlstībā jūs esat izglābti. Viņš iekš Kristus Jēzus un līdz ar viņu mūs ir uzmodinājis un paaugstinājis debesīs,
lai nākamajos laikmatos Jēzu Kristu mums parādītu savu žēlstības un lāknības pāri plūstošo bagātību. Viņš pasaka, lai ir jūs bijāt tādi, nekādi, pazuduši, miruši, bet Dievs. Nevis tu izvēlējies Dievu, bet Dievs pirmkārt izvēlējies tevi, un tu atsaucies Dievu mīlestībā. Un tāpēc, ka Dievs tevi izglāba savā žēlstībā, un ziniet, kas ir interesantākais, 7. Pants sākās ar vārdu, lai nākamajos laikmatos iemesls, kāpēc viņš tevi izglāba savu mīlestību un žēlstībā, pirmkārt ir tāpēc, ka viņš to mīlēja, bet otrkārt, tāpēc, ka viņš tev gribēja parādīt savu bagātību. Tā ir rakstīts savu, parādīt savu laipnības pāri plūstošo bagātību nākamajos laikmatos. Tad, kad mēs ieiesim no šīs zemes dzīves mūžīgajā dzīvībā, caur Jēzus Kristus ticībā, tad mēs redzēsim Dieva laipnības pāri plūstošo bagātību, kura ar mūsu cilvēciskiem prātiem nav vispār aptverama. Tas ir kaut kas vienkārši, wow, kas tur būs. Un iemesls, kāpēc viņš mūs izglāba, ir, lai nākamos laikmatos mums parādītu šo bagātību. Līdz ar to tas parāda to, ka mēs nekalpojam Dievam, lai iemantot mūžīgo dzīvību, bet mēs pasakamies viņam par to, ko viņš ir darījis, ka viņš mūs ir mīlējis ar savu mīlestību un žēlstību. Un tagad 8. Līdz 10. Pants ir rakstīts, jo no žēlestības jūs esat pestīti ticībām, tas nav no jums, tā ir Dieva dāvana. Dāvans nenopelna, dāvans saņem. 9. Pants ne ar darbiem, lai neviens nelielītos, jo mēs esam viņa darbs. Kristu Jēzu radīt labiem darbiem, kurus Dievs jau iepriekš ir sagatavojis, tad mēs Dievs dzīvot. Mēs ar darbiem nevaram lielīties. Kas nozīmē to, ne man, ne Dievam, ne draudzē nav vajadzīgs, ka kāds teikt, nē, godīgi jau būtu. Viņš man izglāba, es to nebiju pelnījis, un laikam tam man jāiet atmaksāt Dievam. Tā ir kā Dievs gaidīt no tevs. Vai tā kā man nemārs stāsti vecība, tā ir kā baidzēt Mārim, lai atmaksā mani. Dievam nevajag, lai viņam atmaksā. Ne ar darbiem, lai neviens nelielītos. Konteksts, protams, ir par glābšanu, par to, ka mēs nevaram teikt, Dievam, Dievs redz, kā es labu dzīves un dzīvojas, un tāpēc izglāb mani. Bet tieši tāpat tās mēs nevaram nākt un kalpot Dievam, Dievs, nu tāpēc, ka tev vajag, tāpēc, ka ir tāda nepieciešamība, nu labi, tad es kalpošu tev. Nē. Tas nav tas konteksts, un es gribu, lai mēs ieraugam to, ka, ja tu ieraugam, ja atslēga īstenībā pirmajos trijos pantos, un pēc tam, kas seko ceturtajā, bet Dievs, atslēga tajā, ka pirmajos trīs pantos tur ir parādīts to, kāds tu esi, tu biji mīrs, un no ceturtā panta parādīts, ka Dievs tevi izglāba. Tu to nenopelni, bet tu nav rakstīts tā, jūs jau ir miruši, un tad ceturtais pants, bet tu pats sevi izglāba ar savu brīnišķīgo dzīvi. Tu tā nav rakstīts. Bet ar to mums ir jāiet, ko es gribam, mēs ieraugam to, ka tas nāk no pateicības. Dievam nav vajadzīga tava kalpošana, lai tu nokļūtu debesīs. Vai tava kalpošana, un tad viņš tev varētu svētīt. Dievs tev izglāba no savas lielās mīlestības uz tevi un caur savu lielo žēlstību un bagātību, kur viņš tev parādīs nākamajos laikos. Uz šīs zemes Dievs mums dod talantus, dāvanas, un kā mēs lasām gara izpausmes, ar kurām nes svētību klausītāji. Un nākošā raksvieta, ko es gribu teikt, ir Romiešiem 12:7, bet tik vienam ir dota gara izpausme. Tagad es gribu nedaudz paskaidrot. Pāvils šo vēstuli raksta korintiešiem, viņš šo raksta draudzē. Ik viens nav domāts pilnīgi viens cilvēks pasaulē, bet ik viens ir domāts tas, kurš zina, ka tavi grēki tev ir piedoti caur Jēzus Kristu upuri, ka tu zini, ka tu esi ceļā uz debesīm, ka tu zini, ka tu zini, ka tu esi Dieva bērns. Ja tu tas esi, tad tev ir dota gara izpausme, lai nestu svētību. Tas nav, lai lepotos, tas nav, lai celtu sevi, bet tas ir, lai nestu svētību draudzē un nestu svētību tiem, kas Dievu nepazīst. Tāpēc Dievs tev dod šīs gara dāvanas. Tātad, redziet, tas nav tā, ka es nekalpoju, ja es kalpoju, drīzāk, es kalpoju, tāpēc, ka Dievs bez manis nevar. Kā tad viņš bez manis? Vai kā tad draudz bez manis iztiks manai? Bet mums būtu jākalpo, tāpēc, ka es savādāk nevaru. Es nevaru nekalpot. Es mīlu to, ko es daru. Tie, kas kalpo svētdienas skolā, es mīlu bērnu.
labi, kādu mīl bērns katru svētdienu, viņi to gribētu arī katru svētdienu. Es zinu, ka kādu teikuši, esat gatavs to darīt reizi mēnesī. Viņš mīl reizi mēnesī, bet katram ir svarīgi, ka to, ko tu dari aiz mīlestības. Es to varu darīt. Tad, kad Anī teica, ka viņi sāks sestdienās, svētdienas skolu uz 12 nedēļā un izjūt no tām dāvniem, kuras mēs saņēmām, es teicu, Anī, es esmu gatavs vienreiz arī aizvietot jūs. Un bērnu kalpošana nav mans sirdslieta, bet vienreiz aizvietot, palīdzēt, es ļoti okay varu. Un ļoti labprāt vienreiz. Uzsars uz vienreiz. Bet ir svarīgi, ka mēs varam kalpot tajā. Man bija viena saruna ar vienu vīrieti, un mēs runājam par kalpošanām. Un es teicu, kas ir tas, par ko tev deg sirds? Viņš man nosauc vienu kalpošanu, par ko viņam deg sirds. Viņš ir, par to es deg, bet tur es jūtos pilnīgi, es pārnāju tik uzlādējies mājas. Ja tev kalpošana ir tāda, ka tu, tad, kad tu esi pirmsim, ja tu esi svētdienas skolotāju, vai jauniešu vadītājs, ja nav kas, vai sieviešu kalpošanu, vai mūziķis, piemēram, tu pārēji mājas, tu iekšies tukšs, izpumpēts, nekāds. Tad iespējams, tā kalpošana nav priekš tevis. Tad, kad tu kalpo Dievam, tu saņem atpakaļ, un tev ir jāatnāk divreiz uzpildītākam. Piemēram, Andrejs ar Oskaru viņu kalpo, un vēl kādu kalpot vēseru kopšanā, viņu vienkārši izliek sev ārā. Jā, varbūt tajā brīdī tu jūties tukšs, izpumpēts. Bet tu tevi iekšējais gandarījums. Viens ir tas, kad ir fiziski visu laiku dot. Man arī bija smags sarunas dažreiz. Pastoriāli smags sarunas uz 2-3 stundām. Godīgi teikšu, ļoti smagi. Jo viss smadzenes sakoncentrēts. Tu domā, tu gribi palīdzēt, tu esi iedziļinājis. Tu pēc tam jūties izpumpēts. Bet iekšēji tevi gandarījums. Tas ir tas, kas ir jāatrod. Es gribēju, ka katrs varētu kalpot tajā kalpošanā, kur viņš aiziet, un viņš jūtās piepildīts. Un ziniet, cik skaisti tādēļ būtu? Ziniet, cik brīnišķīgi ir? Īstenībā man ir prieks skatīties tiem cilvēkiem, kuri ir savās vietās. Vienkārši tur plaukst un zeļ. Un tas nav tāpēc, ka viņi ir talantīgi. Tas tāpēc, ka viņi ir pirmajā vietā. Viņi ir atsaukšie, ne jau tāpēc, ka viņi nebūtu arī netalantīgi, tos arī nesaka. Bet es to uzsvaru, ka būs, ka tas nav tāpēc, ka viņš ir talantīgs. Bet tāpēc, ka attieksme viņš ir savā vietā. Dažreiz cilvēki negrib kalpot, tāpēc, ka viņiem zemes pašnovērtējums. Viņš negrib kalpot, tāpēc, ka viņš paskatās, kā cits to dara, viņš saka, es nekad tā nevarētu. Un vispār, ja es te nebūtu, neviens man nepamanīt. Es tāpat neko nedaru. Un tas ir tāpēc, ka mēs noticam sātanu meliem. Un es gribu, lai jūs ieraugat, viena no lietām saistīta ar kalpošanu, tev ir jāieraug savu vērtību Dieva acīs. Es iedošu jums stāstu, ja es stāstīju līdzību par 99 mamīm, kuras nebija pazuduši un vienu pazuduši hoāvu. Un no vienas puses mēs varētu teikt tā, nu ko viņš tur iesprīd? Viņš kam iet meklēt pa nakti vienu pazudušu? Ai, tev 99, ko tev nepietiek? Tas ir mankārīgs. Bet problēma nebija tajā, ka viņš bija mankārīgs. Atsāga tajā, ka viņš mīlēja to vienu ābi. Viņš viņu sauc vārdā. Viņa bija unikāla. Viņa bija ar īpašām dāvanām. Tāda, kā tā avs nebija nevienu. Ja viņu sauc, piemēram, Edvards, un viss pārējais sauc savādāk, viņš saka, bet man vajag Edvārdu. Jā, paldies, ka man ir visi Filips, Aivija, Kristi, Liena un viss pārējie. Paldies, man viņš vajag, man super viņi ir, bet viņi aplokā, viņi ir mājās, ar viņiem visi kārtībā, bet man vajag Edvārdu. Jo tāds, kāds Edvards, nav neviens. Tāds dāvans, kāds ir Edvardam, nav neviens. Tāda pieredze, kāda ir Edvardam, nav nevienam. Un man viņš vajag, es viņu mīlu, viņš man ir dārgs. Un ja mēs sev varam ieraudzīt to, ka es esmu dārgs Dieva acīs, mēs sapratīsim to, ka mūsu vērtība ir daudz lielāka. Tad, kad mēs skatāmies pašus sev caur tām neveiksmēm vai tām pieredzēm, kas mums ir bijušas, jā, mēs varam iet depresijā un varam pateikt, es tiešām neesmu nekas. Bet, ziniet, ja es pazaudātu pildspalvu, atceries, jūs uz draudz dzimšanas dienu saņēmāt pildspalvas, ar, ja es tev mīlu, tur bija centrālas logo. Ja man būtu 100 pildspalvas un es vienu pazaudētu, nu, man būtu vienalga, jo man ir vēl 99, un es tev neiespringtu. Es pat varētu vēl pazīmēties un tur kādu nokļu pie zemes. Zemes kāpju. Varbūt kādreiz, kad vajadzēs, es atvedīšu manai. Man būtu vienalga, jo man ir 99. Bet interesanti, Edvard, tu pieminēji Kevinu. Es arī biju plānojis pieminēt Kevinu šodien svētumā, jo... Es biju slims uz Ziemassvētkiem, un bērniem mēs noskatījāmies vairākas reizes viens pats mājās. Mēs pat nezinājām, viņš saka, skatīsimies tos, tā, mēs jau labs esam kādu reizi vismaz noskatījušies. Tāda stapība, kur pirmo, ko es atradīšu, tā būs labi, tāpat mēs esam redzējuši vairākas reizes. Un kas ir interesanti tajā filmā? Māja pilna bērniem, tur kaut pats bērni, 12, es nezinu. Un viss ir labi,
kamēr mamma, Kevin, atropās, viņi pazaudējas, Kevin. Tagad, ā, nē, viss kārtīgi, mums vēl 11 bērni, turpināsim ceļojumu. Mēs svējamies, mums tagad, nu, protams, ka nē, kāpēc? Tāpēc, ka, jā, tur bija, kā saucas bērns, kāds zin? Tur bija Džonijs un Billijs un Sāra, bet Kevins bija viens. Tāds kā Kevins nebija neviens, ja viņam vajadzēja pizza sieru. Ko es gribu pateikt? Māte mīlēša bērnu. Viss ceļojums apstājas. Viņa pat uz Franciju aizbrauc. Zinu, mēs cik tūkstoši viņa izmaksā pa visam bērniem. Ceļojums apstājas. Kāpēc? Tāpēc, ka viens Kevins pazūd. Kāpēc mēs saprotam to, ja bērns pazūd, mēs saprotam tev? Es esmu stāstījis, kā mums pazūd Imānuels, tā ka viņam bija kādi divi gadi. Viņš pazūd mums pie fontēm. Nē, mēs pat nākam nepasēdīt. Mums bija apraukuši Norvēģu, un mēs gribējām viņus aizvest un prasīt, kur viņi var aizbraukt vispār. Un mēs lielu baru Norvēģiem, kristiešiem gājām tur pār. Tas bija tie reizēm, ne? Norvēģiem, jā. Un, protams, mēs tur liem mēģinām viņiem palīdzēt saprast, ko var sūtīt tamlīdzīgi. Un Manuels bija it kā tajā spēlaukumā, viņš pazūd vienā brīdī. Mēs skatāmies nav, un pēkšņi visi sākam celties kā. Un tu jau saproti vienu lietu. Te patās ir kāms, un tā ir pirmā lieta, kur viņš grib iet. Mēs izmeklējam, es nevaru izstāstīt to sajūtu, kā tev pārņem, ka tu izskien cauri visiem te veikliņiem, vai viņš nav vienāds, nē, nav. Paldies Dievam, nepagāja stundas, es nezinu, kaut kādas minūtes, nezinu, desmit, varbūt tās 5-10, kad viena sievieta no ielas puses tur no dzinta, tā laikām jau cēra un nāk ar Manuelu rokās, un viņš saka, viņš bija pie tā randabā, pie tā apiet, kur ir dzintars, manē, viņš tur bija izskrējis, manē. Palai mēs nebijām tie, kas viņu paņēma man māsītes, dabūt dzirdēt aizvainojums par to, kā jūs tā bērnu varat atstāt. Bet tajā brīdī, kad mūsu bērns pazūd, viss dzīve apstājās. Nekam vairs nebija vērtības tajā brīdī. Un kāpēc mēs ļaujam noticēt meliem, kad es Dievam neesmu svarīgs? Bībulē rakstīts, ka ja pat māte jūs pamestu, es jūs nekad nepamestu. Un kāpēc mēs neticam to, ka Dievs saka, ka jūs man esat svarīgi, ka tu man esi svarīgs, Dievs saka, tu man esi svarīgs, un mēs tam neticam? Bet tad, kad mums pazūd viens bērns, mēs saprotam, ka viss pasaulē apstājusies. Tam ganam, labajam ganam, kurš gāja pakaļ 99 aviņ. Viņam, viņš bija priecīgs par tam 99, bet viņam sirds bija apstājusies. Tāds teiciens, nebija apstājusies, bet viņš gāja pakaļ te vienā avī, jo viņš viņu mīlēja. Viss. Viņš viņu mīlēja. Viņam viņa bija dāga. Viņš bija gatavs darīt jau ko, lai viņu atrast. Viss. Tieši tāpat tās ir ar Dievu. Tieši tāpat tās Dievs tev mīl. Dievs saka tev, es tev mīlu, tu esi mans, tu esi mans īpašums, tu esi vērtīgs manās acīs, tu esi nenovērtējams, tu esi nesalīdzināms. Problēma tajā, ka mēs sev uzskatām par nevērtīgiem, nederīgiem. Man ir bijuši bieži sarunas ar cilvēkiem, kur saka, ka nu, viņi jūtās neatbilstoši, jūtās nevērtīgi. Zini, kas ir pats interesantākais, ka Dievs lieto tādus cilvēkus. Viņš negrib, lai es savā spēkā varētu iet un teikt, redz, kā es izglābāšos, redz, kāda izglītība es iedu, redz, kā es psiholoģijas grādu vienmēr esmu iegūst, tāpēc es māku cilvēkiem runāt. Nē, tāpēc, ka tu klausies svētā gara balsī. Un viņš jau pasaka, kas tev jādara. Edvards, ne jau viņš savā gudrībā pusdien galdā sēžot, domāja, ko, ja man atnākos tagad kādam teikt. Uzradās, un tu esi atsaucīgs svētējai gara balsī, vai neesi? Mēs dažreiz sakam, viss citi ir labāk nekā es. Un pierādījums tam, ka mēs domājam, ka viss citi ir labāk, ir tas brīdis, kad mūsu komanda aizbrauc uz Daugavpili. Kad varanajam Tomam bija jāiet jārunā svēt un jātulko viss. Un varanais Toms saslim. Un uz Daugavpili aizbrauc cilvēki, kuri it kā nerunā angliski, aizrāda krieviski, bet runāju diezgan labi, un viena studinātāja vietā bija 9 studinātāji, un Dievs pavairoja 9 kārtīgi, un pielika klāt vēl 10 kārtīgo to sievieti, man ne, 10 kārtīgi pavairoja, Dievs tā dara, 10, 30 vai 100 kārtīgi. Tas parāda to, ka mums, mēs nedrīkstam teikt, mēs esam nevērtīgi. Mums ir jāizkāp ārā no savas komforta zonas, un tad, kad mēs izkāpjam no savas komforta zonas, tad Dievs var pagodināties. Ziniet, kas ir rakstīts? Es jūs tā ir ļoti interesanti. Kas ir rakstīts par svēto garu? Viņš būs jūsu mierinātājs. Ja tu dzīvo komfortā, prieš kam tev mierinātājs vajadzīgs? Ja tu dzīvo komfortā, prieš kam tev mierinātājs vajadzīgs? Mierinātājs ir vajadzīgs tad, kad tu esi ārpus savas komforta zonas. Tad, kad tu esi izvilkts ārā no turienes, kur tev ir grūti. Tur, kur tev viegli, un iemest tur, kur tev ir grūti, tur tev ir baidzīgs mierinātājs.
cik bieži es esmu domājis par to, ka es esmu nederīgs. Man vienmēr licies, kad es sev salīdzinu ar citiem mācītājiem, un es piekdien jauniešos mums bija tēma par skaudību, un es teicu to, ka tad, kad mēs sākam salīdzināt, tas veidu mēs sākam skaust. Un līdz ar to, ja mēs beidz salīdzināt sev, mēs neskaust cits cilvēks vai neīstos pārāk par tiem, kuri zemāk par mums. Un dažreiz man arī šķiet, jā, bet kā tas mācītājs māk labāk to izdarīt, tas mācītājs var to izdarīt, viņš labāk tur, viņš labāk tur, viņš labāk tur. Bet nē, es zinu uz tos, ko Dievs man aicinājis, un ja es esmu pārliecināts, ka Dievs man uz to ir aicinājis, es zinu, ka tas esmu īstajā vietā, un man nav sevi jāsalīdzina, tāpēc, ka neviens nav tāds kāds es. Un es to zesaku, tāpēc, ka es iedomīgs. Tāpēc, ka toms tāds kāds es ir tikai viens. Un tieši tāpat par tevi, tāds kāds es tu ir tikai viens. Jā, var tev aizvietot, fiziski jau var ielikt iekšā, bet tāds kāds es tu un tāda kāda ir tava kalpošana būs tikai viena, un neviens nekad dzīvē nespēs duplicēt, neviens. Mēli, kuriem mēs noticam, ir tad, ja es šeit nebūtu tik nu tā, tas neko nemainītu, jo es šeit neesmu tā vērtās, viss var iztikt bez manis. Es tagad gribu teikt vienu lietu, Korintiešiem 12:12 ir rakstīts tā, jo kā ir viena, jo kā miesa ir viena, un tā ir daudz locekļu, bet visi daudzie miesas locekļi kopā tomēr ir viena miesa. Tāpat arī ir Kristus. Tad, kad tu esi viens, tu saucies kristietis. Tad, kad mēs esam kopā, mēs saucamies draudzi, ja Kristus miesa. Jā, tu individuāli esi maza daļa no Kristus miesas, bet tikai tad, kad mēs sanākam kopā, mēs esam Kristus miesa. Un viena no lietām, ko es gribu uzsvērt šajā rītā, katra miesas daļa ir svarīga. Katra! Mēs nevaram pateikt, okay. Ik pa laikam, kad cilvēks aiziet projām. Protams, ja cilvēks izdara izvēle aiziet projām, mēs tur neko nevaram izdarīt. Mēs varam lūkt, mēs varam censties runāt, bet, ja viņš aiziet projām, protams, ir žēl, tur paliek caurums vai robs, un Dievs ar laiku to robu aizdāt, bet tad, kad tu esi daļa no dzīves draudzes un saproti, tu pārstāji to darīt, tas ir tāpat tās kā ugunskurs, tu izņem ārā vienu degošu pagalu, noliec kaut vai 20 cm braks ugunskuram, bet viņi ļoti ātri nodzisīs. Ļoti ātri, jo viena pati pagalu nedēļa ir tāds teicēns, bet tas arī ir pierādīts. Un es izlasīšu tagad nākošo rakstvietu no 14-16 pantam. Miesa nesastāv no viena, bet no daudziem locekļiem. Ja kā es sacīju tā, ka es neesmu roka, es nepiedaru pie miesas, tomēr tā piedaru pie miesas. Un ja es sacīju tā, ka es neesmu acis, es nepiedaru pie miesas, tomēr tā piedaru pie miesas. Es ir pateikt vienu lietu, mūsu ķermenis sastāv no plaukstām, plaukstas sastāv no pirkstiem, tur iekšā ir kauli, mums ir roka, mums ir elkons, mums ir pleci, mums ir kvēdars. Apakšā ir sixpack, es zinu, tajā apakšā viena, bet apakšā ir sixpack tur iekšā, tur ir aiz daudziem. Tad ir kājas, ceļi, potītes, pīriksti, mugura, ausis, acis, mati, mute, tie locekļi. Bet kopā viņi sastāda vienu miesu. Tagad es jums iedošu vienu ilustrāciju starp ausīm un aci. Teiksim, ausis varētu pateikt tā, es neesmu daļa no miesas, es neesmu tik kruci kā acis, tāpēc, ka jūs nekad neesat dzirdējuši, ka kāds ir teicis. Es iemīlējies Lienē, jo skatījos viņas ausīs. Jūs to nedzirdētu nekad, jūs to neesat dzirdējuši. Ja kāds ir iemīlējies skatieties otram cilvēkam ausīs, viņam arī kaut kas no kārtībā. Bet mēs sakam, iemīlējies no pirmā acu skatījuma. Iemīlējies no pirmā ausu skatījuma. Mēs tādas lietas neesam dzirdējuši. Līdz ar to ausu varētu pateikt, neviens manī vēl nav iemīlējies. Es tev vienam neesmu vajadzīgs. Paskaties, kā viņi skatījās, tev tik skaists acis, es tev mīlu. Un ausu teikt, es neesmu vajadzīgs, neviens man nav teicis, ka es tev mīlu. Bet, ja nebūtu ausis, neviens nekad nedzirdēja, ka kāds kādam saka, es tev mīlu. Viņi iespējams aiziet katrs savu ceļu, viņi saprast, ka viņi viens otru mīlu, bet viņi nesaiet kopā, jo viņi nedzirdētu to, ka es tev mīlu, būsim kopā uz mūžu. Līdz ar to ausis varētu pateikt, es neesmu tik svarīgs miesas daļa, es iešu projām. Ja domājies, kā būtu, es te staigātu, runātu, kaut ko stāstītu, jūs domājat, es nezinu, ko tas toms tad es neko redzīju, ko viņš saka. Bet redziet, mēs smējamies un liekas, nu tas ir vismieklīgi, jūs pateikt, Tom, tu tā varētu svētdienskolā runāt. Zini, kas ir interesanti, bet mēs tā dzīvojam. Es neesmu nevienam vajadzīgs. Jā, pasties, tie var darīt to kalpošanu, tie var darīt to kalpošanu. A, kā tad es vispār esmu tāds vajadzīgs? Un, redzīt,
Ja tava kalpošana ir mazāk redzama un mazāk pamanāma, tas nenozīmē, ka viņa nav svarīga. Un es tikko to pierādīju ar ausīm un acīm. Tas nenozīmē, ka viņa nav svarīga, viņai cita funkcija. Un es varu pateikt vienu lietu, ja tu neizdarīsi savu darbu, iespējams, kāds cits nevarēs izdarīt savu darbu. Varbūt tu netici, bet tava it kā neredzamā kalpošana kādam cilvēkam var izmainīt dzīvi uz mūžīgiem laikiem. Es iedošu piemērus. Atcerieties, pagājušo svētdienu es runāju par pāri no Kanādas, kur uzņēma indieti vārdā Bucks Sings, kurš kļuva par... Viņš it kā atbrauc inženieris strādāt uz Kanādas zakmeņas kursiem un viņa uzņēma, viņa palūdza, vai viņa nevar viņu uzņemt, vienkārši viņš pie viņiem varētu dzīvot, un viņa mācīja viņam Bībeli, mācīja viņam studēja Bībeli kopā, tam līdzīgi viņš aizbrauc apakaļ uz Indiju, viņš kļuva par vienu no pasaules slaveniem Indijas lielāko misionāru, izveido vairāk kā 6000 trauču, un tā kā viņš nomira visu pilsētu 7 miljonu izmērā paralizētēm pērēm, kas tur notika. Un mēs varētu teikt, šis pāris no Kanādas, kur uzņēma viņa kalpošana nebija redzami. Svētdienas priekšā viņi nedemonstrēja, nu, ko mēs šitā studējām Bībeli un tamlīdzīgi. Iespējams, daudz cilvēku par to nezināja. Bet viņu neredzamā kalpošana izmainīja kādam cilvēkam dzīvi. Es pastāstīšu ļoti interesantu notikumu. Es nezinu, vai es ticu sagadīšanām, es neticu sagadīšanām, es ticu, ka viss notiek pēc Dieva prāta, bet ļoti interesants notikums notiek pagājušā nedēļa. Man Čāgo, kur ir Čāgo? Čāgo kaut ko māmi tāpā, ne? Čāgo, čau! Viņš man atsūtīja vienu telefonu un viņš saka, Tom, ir viens puika no Indijas, kurš grib futbolu spēlēt. Nu, viņš meklē komandu. Nu, labi, es uzvinīju. Es viņu aizvedu sveniņiem, satikāmies un tā, un mēs braucam mājās. Un viņš stāst, jā, ka viņš mēnesi atpakaļ atbraucis no Indijas, un viņš grib studēt arī. Neatceros kaut ko citu, man liekas, par dizainu tam līdzīgi. Un mēs braucam mājās, un es pasaku, kā tev sauc? Un zini, kā viņš sauc? Sings. Man ir tāds, kāds var sakrīst, pagājušajā nedēļā tieši piemēru runāju par Singu no Indijas, un kurš jābrauc mācīties, un man tāds, ok, mēs neesam Kanādi, mēs esam Latvija, viņš ir Indijas, viņš jābrauc studēt, un viņš sauc Sings. Un viņš nespēlē diezgan labi futbolu, un es Džekiem saku, es viņu neņemšu komandā nākošreiz, viņš nebūs šī pēdreiz, jo ik pa laikam atnāk kādu, un saku, nē, nebūs. Un tagad es aizbraucu mājās, es padomāju. Es domāju, iztausās pārāk labi, lai es vienkārši tā palaistu situāciju. Es tā pie sevis izņēmu lēmumu, ok, es viņu aicināšu treniņiem. Es mēģināšu viņu iepazīt vairāk. Un paskatīsimies, ko Dievs ar to izdarīs. Tas tās, tad citi iziet no pagājušanās nedēļas. Bet, piemēram, tu esi svētdienas skolotājs, un tev liekas, neviens jau neredz. Es ieguldījos mazos bērnos ledī, tur tagad iet un ņemās, un viņi cīnās, un zin kā grūti viņi savāk, un tā, un viņi kaut ko mēģina iemācīt. Es jums varu pateikt vienu lietu. Tad, kad es gāju svētdienas skolā, un es nezinu, kāds ir ietekmējis man dzīvi, bet man tas ir palicis prātā, un iespējams, es kaut kur ir atstājis iespēju. Bija svētdienas skolotāja, un viņi vienreiz mūs aizved uz savām mājām. Viņi dzīvo pie slimnīcas, tie piecstāvenē, tos atceros, viņi mūs aizved dzimtiņu. Viņi mūs aizved, mums notika viena svētdienas skolas nodarbība viņas mājā. Es neatceros neko, ko mēs runājam. Es atceros, ka bija kaut kur bilde, ka mēs tur bijām, tur tie cilvēks, bet īsti neatceros, kas tur bija. Bet es atceros, ka viņi mūs paņēma uz mājām. Un tas nospēlē kaut kādu lomu manā dzīvē. Un tāpēc dažreiz svētdienas skolotāji liekas, ko tad es, bet tu vari ieguldīt kādu bērnu dzīvē, tas var izmainīt viņu dzīvi. Tieši tāpēc es jauniešu kalpošanā, sieviešu kalpošanā, dvēseļu kopšanas kalpošanā, jebkurā kalpošanā. Piemēram, es domāju par to, Edīte nav svētdienas skolā. Edīte, tagad es skatīsies tiešai, Edīte runāja es tevi, tiešai, ne, ieraks. Viņi kopā ar tā kā man mamma, un es nezinu, viņš tur vairākas komandas ir atbildīgs par kafiju un cepumiem un to, lai pēc stievkalpēm mums būtu kafiju ko padzēt. Un ziniet, tā kā nenozīmīgi, bez tā var iztikt, protams, ka var iztikt. Bet ko es gribu pateikt? Tā kafijas krūze rokā tam cilvēkam, viņš varbūt būtu aizgājis mājā, bet kāds piegāja, hei, paņem kafiju. Viņš paņēma kafiju, viņš paņēma cepumus, un kāds cits piegāja, tas pats piegāja, viņš sāk sarunāties. Un šī saruna noved pie dziļākas sarunas, šī saruna noved pie kaut kādām draudzībām, pie kaut kādas draudzības dziļākas, un iespējams, tad cilvēka dzīve laika mainījās. Un mēs teiktu, nu jā, redz, kāda viņam laba saruna izveidojas, bet iespējams, viss sākās ar vienu kafijas krūzi.
ir pierādīts, ja cilvēks tur kaut ko rokā, viņš jūtās piederīgs. Ā, es te dzēru kafiju, es esmu savienīgs. Mēs smējamies, bet tas ir fakts. Ja tev kafija nav, tu nezini, kur bāst, uzreiz ņem telefonu ārā, tu ņemies, ja tu svešā vietā, tu nezini, bet tev iedod kafiju, tu jūties savs. Jo, mēs dzeram kafiju. Tas tā reāli ir. Un tāpat tās varētu pateikt par jebkuru kalpošanu. Es gribu uzsvērt divas lietas vēl. Mācekļi. Atceļi, mēs runājam par mācekļiem. Tev varbūt liekas, neviens neredz, ka es viņu mācekļoju. Neviens neredz, ka viņš izgāja to, vai viņš iet ar to, un viņš iet ar to, un viņš ir izgājis ar to. Jūs par to neziniet. Es par to zinu, jo es dažreiz savēju cilvēks kopā un izpīntēju materiālus, un es zinu, kas ar ko tiekās. Bet jūs neziniet lielākā daļa. Ne jau tāpēc, ka tas būtu nostāpums, bet vienkārši tā nav lieta, kas ir jāreklamē. Mēs vienkārši to darām un ieguldam cilvēkos. Un varbūt tas cilvēks kļūst par kaut ko, un visi teiks, vot redz kā tas, un redz kā tas, bet iespējams tas pirmais solis bija tas cilvēks, kurš viņai ieguldīja pamats. Un mēs nonicinām tās lietas. Tā ir tā neredzamā kalpošana, kur ir neatņemama sastāvdaļa. Un vēl viena lieta, piemēram, ko es gribu iedot. Sandra, es lietošu tevi. Drīkst? Sandra, manai? Jā, es lietošu. Man patīk, es bieži vien, ziniet, pie jūs, kas man pazīstat, es vienkārši dažreiz mēdzu paņemt cilvēks tāpatās uz tā izbrīni. Kas man patīk? Mums ir daudz stīrīšana. Un mums nosacījums, mēs vienkārši priecājāmies par to, ka mums būtu kaut kāds 11 tīrīšanas komandas, kuras nāk no mūsu pašu cilvēkiem. Kas nozīmē, ka daudz ir jātīra reiz divos vai reiz trijos mēnešos. Un bieži vien, un es pēc brītiņu pastāstīšu par savu pieredzi, bet bieži vien mums ir tā, ka mums teikās, oj, nu tas jau tīrīšanas, kam tas interesē. Tā ir viena neredzama kalpošana, kas ir ļoti, ļoti svarīga. Es negribētu ienākt, ka šī telpa smirda, ka šī telpa būtu neizmazgāta, ka te būtu smilts, ka te būtu tas un tas un tas un viss būtu tur netīrs un viss aiziet stolis pūr un tur būtu tāds tepat apsēsties nevar. Un ziniet, kas noteikti dažreiz mēs sakam, mēs to kalpošanu negribu veikt. Un Sandi, es varu teikt, nu taisnība, ne, tu esi bijis tāda biznesa mumma vairāk, tev ir bijis uzņēmumu vadītāju, priekšnieks un tamlīdzīgi. Un tas tā ir, to, nu tā ir. Un ziniet, kas parasti noteikti, tad, kad es ierauju, ka cilvēks atgriežas patiesi pie Kristus. Dažreiz, tad, kad cilvēks ir neatgriezējis un viņš ir augstā amatā un viņš ienāk, viņš tā. Viņš grib, lai viņam pakalpo, viņš grib, lai viņam dar kaut kādas lietas un tā. Bet tad, kad cilvēks patiesi atgriežas, kaut viņš būtu prezidents vai firmas vadītājs, viņš ir gatavs paņemt slotu, viņš ir gatavs paņemt birstītu un izmazgāt to tolispotu. Izsūk grīdzi, izmazgā grīdzi. Un tas ir tas, ko es gribu. Ka katrs no mums, neskatoties uz status, ko par mums domā, ko par mums sāk cilvēku ārā, savā draudzē, savā ģimene, es esmu gatavs mazgāt grīdzi. Un ar to sākās paties pazemība. Un tas ir tas, kas parāda to, kad mūsos ir notikušas izmaiņas. Neviena draudze nekad nebūs perfekta, bet... Ja tajā nebūs tavs līdzdalības, tā nekad nepiepildīs savu potenciālu. Un ja es neizdarīšu savu daļu, iespējams kāds paliks bez evaņģēlī dzirdēšanas, bez mācekļotā, bez mentora, bez draudu. Mums uz draudzam jānāk, lai apvienātu savas vajadzības, lai apvienātu citu vajadzības. Izņēmums ir tad, kad tu esi sakauts, tad, kad tevi caur bēdu ielē, un tev ir vajadzīgs, ka draudz atnāk, ka draudz par tevi var aizlūkt. Tad, kad manai Māri, tu biji slims, un es biju slims, un mēs daudz bijām slimi, viņi bija pie patīkami, ka man, piemēram, Māris atsūta īzi, teica Tom, paldies, ka tu esi, un ka tu vienkārši, nu, tavu kalpošanu ir palīdzējis manai dzīvēm, ne? Un tu saproti to, ka tad, kad tu esi lejā, vienkārši viens vārds, viena īziņa, vien mazs mīlestības žests ir tas, kas vienkārši tev palīdz iet uz priekšu. Bet tad, kad tu atkal esi piecēlies, tu vari iet uz priekšu. Dažreiz cilvēks saka tā, es nevaru kalpot Dievam, tāpēc, ka viņiem ir slikta pagātne. Un ieklausieties šajā teikumā. Tava pagātne tev neatņem iespēju kalpot, bet drīzāk sagatavo tev kalpošanai. Tava pagātne tev neatņem iespēju kalpot, bet drīzāk sagatavo kalpošanai. Un to ir ļoti, ļoti svarīgi. Man ir bijis vienmēr prieks redzēt to, tad, kad manai Māri, tu zini, tu esi stāstījis savu liecību, kā tu esi dzīvojis, un kad 31. decembrī Māris varēja atnākt līdz uz cietumu, mēs bijām cietumā, viņš varēja pastāstīt savu liecību, tā viņš tā patās, kā šie zēki, kas sēž, ir izdarījuši savu nozīmumus, tā patās, viņš nav kāpēc labāks, bet Dieva žēlstībā viņš var būt šeit, un viņš var būt glābts, viņš var būt pestīts. Un ka mēs varam dalīties ar to, ka nevis mana pagātne ir tā, kas man, es esmu pēdējais mēslis, es esmu noziedznieks, pat ja es būtu slepkauki.
Viņi tev neatņem iespēju kalpošanai, bet viņi tev sagatavo kalpošanai. Un tos grib, lai mēs atceramies. Tu esi vajadzīgs draudzē, tu esi vajadzīgs neticīgiem, tu esi vajadzīgs liepājniekiem. Un neviens nav neaizvietojams, ok? Jebkur var aizvietot. Bet tu esi īpaši unikāls, neatkārtojams ar dāvanām, kuras viņš tev ir devis. Un man te bija viena rakstvieta, šito rakstvieta es jūtu, kad es izlaidīšu. Tur ir uzskaitīts vesels saraksts kalpošanām, kuras viņš dara, tur tā dāvana, ticība, un dāvana ziedināt, un mēles, un brīnums, un tam līdzīgi. Viņš saka, un visu to padara, viens un tas pats gars piešķirdams katram savu daļu. Tas nozīmē, ka svētais gars tev konkrēti piešķir, konkrēti kalpošanu, konkrēti dāvana, kuri domāt konkrēti priekš tevs, konkrētiem darbiem, kurš Dievs jau iepriekš ir sagatavojis. Tas nozīmē, ka svētajam garam ir grība, plāns, mētis, priekš tavas dzīves un tavas kalpošanas. Tas nav tā, ka tu var vienkārši atnākt. Jūs esat redzējuši, jūs, kas esat vecāki ar maziem bērniem, esat redzējuši, bites bija mūvi par bitēm. Un zin kā, bites izvēlās, tur ir vesels saraksts, kur darbu tu ņemsies, laikam ieši pa maisītāju, ko tu darīsi, es nezinu, kā, jo to darbu, kur tu izvēlās, tas tev uz visu mūžu, viņi tur iet, ko tu darīsi, es nezinu, varbūt būs lidotājs vai kas. Mums tā nav. Lai arī mums ir saraksts, no kuriem mēs izvēlamies kalpošanas, tomēr tev sirdī jau ir ielikts kaut kas. Un tu vienkārši, nevis tu aizieni, izvēlēsi to, ko tu gribi, bet tu aizieni un atsaucies tam, kas jau uz tevi runā. Un tā ir tā starpība. Tad, kad, tagad es iedošu tādu savu piemēru. Tad, kad mēs īrijā sākām apmeklēt draudz, pirmo reizi, ka man bija kā 19 gadā, tu ir 19, 20, pēc pārvēc uz Dublinu dzīvot, mēs sākām iet uz draudz kopā ar ģimeni. Un pirmā kalpošana, ko mēs pēc kādu laiku sākām darīt, bija, mēs sākām tīrīt draudz. Mēs neko daudz nezinājām, mēs bijām iebraucēji, līdz ar to mēs sākam tīrīt draudz, to mēs mākam. Pagāja kāds laiks, mācītājs sāka mani ieguldīt, viņš sāka mani mācīt, viņš vadīja man personīgas bībeles studijas, viņš man ņēma līdzi uz mājas vizītēm un uz ielām, mēs dalījām brošūras, pat uz lielajām meģistrālēm, uz N4C, kas bija 3-4 līnijas vienā virzienā, tur bija Luxefors, un kamēr bija Luxefors, un sastrāguma laiks mēs gājām un dalījām uz ielām visādas brošūras. Un tas ir tas, kas man sāka veidot. Tad mēs sākām apmeklēt bībeles studijas, es braucu uz dažādiem pasākumiem, es joprojām biju jaunietis, es mācījos. Vēlāk mēs pārvācāmies citu draudzi, jo mēs pārvācāmies dzīvot uz citu galu, un mēs ar Lienu, 23, man 23 gadu bija tajā laikā, mēs sākām kalpot draudzē. Sākām tīrīt atkal. Tas bija tas, ko mēs varējām darīt tajā laikā, mēs sākām ar tīrīšanu. Un mēs sākām apmeklēt bībeles studijas, sākām iet uz ielām, mācītājs mani atkal sāk individuāli ieguldīt. Un tajā laikā es paralēli sāku vadīt latviešu, īrijā dzīvošiem latviešu luterāņiem mājas grupiņu. 24 gadu vecumā es vienkārši stāstu to, kā tas viss virzās priekšu. Un tad 25 gadu vecumā Dievs man sauc uz Latviju, kur es sāku vadīt bībeles studijas, pulcināju kopā jauniešus, uzsākām jauniešu vakars. Šad un tad man palūdzu norunāt svētru un sāku vadīt draudzē evangelizācijas apmācības. Izveidoju misijas fondu, sākām domāt par misiju, vadīju mājas grupiņu, vietikšanās, kļuvu par draudzes sludinātāju, un tad 30 gadu vecumā Dievs man aicināja dibināt centru draudzi, kurā mēs esam šodien. Un šodien es mācos vadīt draudzi ar vairāk kā 50 draudzes locekļiem. Un es nezinu, kāds būs turpinājums, un man nav nejausmas, bet es gribu parādīt to, kā tas viss ir augs. Un joprojām mēs arī esam tīrīšanas sarakstā. Mēs no tādā esam atkāpušies. Ko es gribēju parādīt, ka dažreiz tas, kā Dievs mūs ved un aicina, ir solis pa solītim, un tev jābūt gatavam atsaukties uz to. Ikvienam ir dota gara izpausme. Mums ir jāapzinās, ko Dievs mums ir devis, lai mēs varam kalpot un pavairot. Jo stāsts tikai nav par to, ko tu gribi, bet stāsts ir daudz lielāks. Tu esi puzles gabaliņš. Centra draudzi puzles gabaliņš no kaut kā lielāka. Un mana daļa tajā visā ir milzīga, jo es esmu daļa no Kristus miesa. Es neesmu kristietis tikai, es esmu Kristus, daļa no Kristus miesa. Ja es teicu, es neesmu nācis tam man kalpot, bet lai es atdotu savu dzīvību par jums. Es negribu teikt, ja es kalpoju tev, tagad saņemies un sāc kalpot viņam. Ir laiks pienācis atmaksāt. Tāpēc celies augšā un dara to, kas tev jādara. Tu zini. Es to negribu teikt. Un es noslēdzu Efeziešos, mēs runājām par to, bijām miruši
bet Dievs. Bija miruši, bet Dievs. Līdz ar to mans aicinājums ir atsaukties tam, uz ko Dievs mūs ir aicinājis. Ar darbiem lielīties mēs nevaram, jo mēs esam Dieva meistara darbs. Ziniet, tad, kad mācekļi dabūja sitienus, viņi dabūja ciest Jēzus dēļ, viņi neraudāja, bet viņi priecājās, ka viņi varēja tikt atzīt par cienīgiem Jēzus dēļ, ciest negodu un sitienus. Vai tu priecājies, ka tu Jēzus dēļ var kalpot viņam? Vai tu priecājies, ka tu Jēzus dēļ var tīrīt grīdi šeit? Vai tu priecājies, ka tu var kalpot svētdienas skolā jauniešus, vai ka tu var vadīt kādu mācekli? Vai tu priecājies par to? Tas ir tas jautājums, jo tam ir jānāk no sirds. Tā nav, tas nav apgrūtinājums, bet tā ir priekšrocība. Un vairs nostāgumā es gribu pateikt četras lietas, kas mums ir jāsaprot. Tu esi vērtīgs Dieva acīs. Ar to viss sākās. Ja tu nezināsi, cik tas vērtīgs, tev kalpošana nebūs vērtīga. Ja tev liksies, ka tu tikai izdari kaut ko. Ja tu apzināsi, cik tas vērtīgs Dieva acīs, tu zinās to, ka nav neviens tāds kā tu, un tā nav iedomība. Bet es zinu, tāds kāds es, nav neviens. Tik skaists. Bet tev ir jāapzinās savu vērtību par to, kas tu esi Dieva acīs. Vērtīgs. Otrā lieta. Ai, skatāms priekš. Dievam un draudzēji tu esi vajadzīgs. Un es varētu rakstīt savādāk, bet Dievam un draudzēji tu esi vajadzīgs, jo ja nebūs tu, nebūs tev kalpošana un neviens nevarēs to veikt tavā priekšā. Bet tas nav tā, ka Dievs saka, kā lai viņu piespiež darbā grūtības uzsildīt, tur uzsildīt, kā man viņu vajag? Un šeit ar engļiem runā dūnu, kā lai es viņu piespiež? Ne jau Dievam vajag tā, kā viņš bez Tevs nevarē. Dievs pasauli radīja bez mums. Dievs var izdarīt visu pats, bet viņam vajag Tevis dēļ, lai Tavas sirds būtu izmainīta. Ziniet, kā mainās Tavas sirds, kad Tu kalpo? Tev liekas, ka Tu iegūji kādā citā, bet Tu saņem 10 reizes atpakaļ. Trešā lieta ir, Tev ir jāmīl tas, ko Tu dari. Saistība kalpošana, mīli to, ko Tu dari. Ja Tu nevar kalpot Dievam un Tu nemīli to, ko Tu dari, tad tu iespējams tu nedari to, kas tev ir jādara. Atrod to, par ko tev dēvs sirds. Un es gribu, lai šīs nedēļas laikā mēs katrs varam pārdomāt savu kalpošanu. Un pēdējā lieta ir katram doti gara izpausmi. Ok? Nav iespējams, ka jūs varētu pienākt pie manas tūmu. Es zinu, ka visiem ir baigi daudz, kad es tev saku. Es nopietni saku, es esmu unikāls tādu, tu jau pareizi teici, man nekā nav. Nav iespējams. Tev mums būs vajadzīgi garāks saruna. Bet ja tas ir vajadzīgs, tad to darīsim. Es gribu aicināt uz vienu lietu jūs. Es anonīmi, tas, es pastāstīšu vienu stāstu, to es noslēdzu. Es anonīmi pastāstīšu kaut ko, kas man bija no viena cilvēka. Dažreiz pēc svētums pie manas pienāk cilvēki un saka, okay, es esmu gatavs darīt to. Un tas ir ļoti labi. Tikai dažreiz ir tā, kad viņi pienāk pasaka un tas bija uz emocijām. Un tur nesako nekādu darbību. Dažreiz cilvēki pienāk pie manas, mums būs līdz pēc pītīmie liecība par to, un tad mēs esam beiguši. Bet man daždienas atpakaļ, divas nedēļas atpakaļ mēs runājam par mācekļošanu. Un divas dienas atpakaļ, man atnāca īziņa no kāda cilvēka, kurš teica, to man tas uzrunāja, un es gribu kaut ko darīt tās dienas labā. Un man jau, es zinu, ka man vajadzēja pieiet, un es nepienācu, un tad man vajadzēja uzrakstīt vairākas reizes, nevajag saņemties un tā, un tad es tagad es uzrakstīju, un es gribu kādā ieguldīt. Un ziniet, kas man tajā lietā patika? Ka tad, kad tev uzrunā svētais gars, es dažreiz esmu teicis tā, ka 95% tā, ko es pateikšu šodien līdz trešdienai būs aizmirsts. Tad, kad tev uzrunā svētais gars, tu to atceries trešdien. Tu to atceries nākošu svētdien. Tu to atceries nedēļu vēlāk, 10 dienas vēlāk, tik ilgi, kamēr tu tam atsauksies. Tad, kad uz tevi runā svētais gars, tas nepazudīs. Un tāpēc es vienmēr lūdzu Dievam, lai Dievs uzrunā katru vienu tur, kur jūs esat. Kādam varbūt bija vajadzīgs tas, kādam šis, bet es jau nezinu. Bet Dievs ir tieši pazinājis, viņš zina, kas katram no jums vajadzīgs. Tāpēc varbūt tās tu domā, es varētu tikai pieiet, pateikt to un to. Pārbaudi, ja tu gribi, izaicini sev. Dievs es gaidīšu. Un skatīšos, vai tā doma pazudīs, vai viņi turpinās nākt atpakaļ. Un ja viņi turpina, nāk atpakaļ. Tā ir no Dieva. Es aicināju Filipu pastāstīt, jo Filipam, man liekas, bija lielas liecība par to,
kā viņš atcaucās un ienāca kalpošanā, un mēs visi, kas esam piedzīvojuši, ko Filips ir darījis mūsu draudzēm, mēs esam bijuši sveitīti. Mēs zinām, ka tā ir bijis no Dieva, tāpēc Filips var nākt, un tad es noslēgšu ar lūkšanu. Meģi. Jānis rāda pirkstu, ka līdz būs. Tagad ir. Mēģināšu pavisam īsi. Kāda lieta, ko es no savu tēta esmu atvojis, ka ja tu kaut ko nemāki, tad tu var to iemācīties. Un mūsdienās īpaši internetu laikmetā un Google un YouTube tu var pilnīgi ko iemācīties. Un ir ļoti daudz lietas, ko es tādā veidā esmu apgūst, gan no viņa redzot, kā viņš to dara, gan pats. Un ļoti daudz un dažādas lietas es darīju savā dzīvē. Bet pirms apmēram 6,5 gadiem man dzīve vienkārši sabruka, viss apstājās. Ļoti daudz, kas bija jāmaina, un es sapratu, ka tas, kā tas ir iepriekš noticis, tas galīgi neies. Un viena no lietām, ko es sapratu, ka es nekad dzīvē vairs nedarīšu, bija mūzika un spēlēšana un pielūgsmes vadīšana. Un es biju ilgākus gadus pirms tam, biju spēlējis, viss kaut ko darījis, un cilvēki zināja, ka es to daru, līdz ar to tajā pirmajā brīdī, kad viss bija sabrutis un apstājies, joprojām cilvēki pa laikam turpināja aicināt un piedāvāt kādās vietās spēlēt. Es negribēju, sākotnēji es piekritu vienkārši tāpēc, ka es nemācēju pateikt ne. Vēlāk jau es vienkārši biju tik ļoti iemācījies pateikt ne, ka nebija ar to problēma. Tik līdz kāds nāca un prasīja kaut ko tā, es teicu, ne, es to nedaru, es to vairs nedarīšu. Un līdz beigām tas jau izauga līdz tādam līmenim, ka es pat iegūvu kaut kādu gandarījumu, ka es kādam varēšu pateikt nē. Viņš prasīs un viņam būs vilšanās, jo es varēšu pateikt nē. Un tad, kad mēs nokļuvām šeit draudzē, es jau sievai pašā sākumā teicu, es negribu iet vienkārši kādā draudzē, kur tikai sēdēt un būt patērētājs, bet es noteikti gribu iet draudzēm kalpot, bet tajā brīdī nebija skaidrs, kāda tieši varētu būt šī kalpošana, jo es teicu, es tā kā māku daudz lietas darīt un dažādos veidos varbūt tas varētu izpausties, bet joprojām bija tā sajūta, ka mūzika, nē, to es vairs nekad nedarīšu. Un interesantākais, ka šeit neviens no cilvēkiem nebija tāds, kurš nāca klāt un teica, ā, jā, es zinu, tu tur kaut ko tur esi darījis, kadreiz varbūt, ka tu varētu arī pie mums spēlēt. Neviens cilvēks to neteica. Un ja to kāds cilvēks būtu teicis, es droši vien atkal būtu darījis tieši to pašu, ko es jau slēgu darīju. Man būtu gandarījums par to, ka es varu pateikt, nē, aizrīgies, nē, es negribu to. Bet Dievs bija tas, kas izmainīja sirdi. Un Dievs izmainīja sirdi tā, ka nevis kāds nāca pie manis un teica, bet es pats aizgāju pie to. Es teicu, to mēs gribētu kaut kā palīdzēt ar šo lietu. Un arī ne tāpēc, kad es sēdēju un skatījos, jā, arī kā viņiem grūti iet un es varētu kaut ko darīt. Ne tā, es sēdēju un skatījos, es domāju, lau, superīgi, cik labi iet un re, kur ir vēl, es labprāt gribētu būt daļa no tā. Un tā pirmā runa bija tāda, ka es gribētu, bet es negribu neko izpostīt to, kas jau ir bijis. Un tagad mēs skatāmies atpakaļ un mēs esam ļoti daudz auguši. Mums ir Māris pievienojās, mums ir Jānis pievienojās, viņi apdivu gandrīz vienlaicīgi pievienojās. Ar Jāni mēs bijām pazīstami jau pirms tam, un kaut kur mums tā kā sanāca tā saruna, es uzzināju, ka viņš basu spēlē un tā, un es godīju kādu laiku, es lūdzu par to, ka mums būtu iespēja ar Jānu kopā kalpot. Un pagāja nepārāk ilgs laiks, kad Jānis bija tas, kurš man teica, klausies, kā tur palika, mēs varētu spēlēt. Un ar Māri savukārt, man liekas, ka Andrejs bija tas, viņš jau senāk bija minējis par to, ka mums te ir tāds Māris, un viņš ir čelists, un viņš ir visādās lietās spēlējis, un viņam tur ir CV tāds, ka kauns palika. Un es domāju, labi, bet nu, es nekad viņu čeli neesmu redzējis, bet nu, varbūt, ka ir. Un tad vienā reizē sanāca, ka mums tad bija kāds mēģinājums vai kaut kas cits, un Māris pat kaut kur bija riņķi, un mēs sākām sarunu, un jā, viņš izstāstīja visu, ko viņš ir darījis. Un vienojamies kaut kad pamēģināsim. Un tad pienāca viena reize, kad laikam Aivita bija aizbraukusi uz Rumāniju, un es tā kā biju viens pats. Nezinu, kāpēc Krista nebija, jo Krista bija. Milzīt arī kaut kur. Nezinu, kā tas bija sanācis, bet bija tā tukša. Un es atcerējot pa Māri, kad Māris varētu būt. Un slavu Dievam, Māris tagad ir bez izņēmumiem. Katru svētdienu viņš ir mūsu vidū, viņš spēlē. Jā, es tur arī beigšu, bet vienkārši doma par to, ka cilvēcīgi
cilvēki varbūt izsaka kādas pamudinājumus, un cilvēki mūs pieteikam labi pazīst, lai viņi varbūt norādītu kādā virzienā, ko viņi saskata par mums, redz par mums, bet Dievs ir tas, kurš pa īstam izaicina, un Dievs ir tas, kurš izmaina sirdi pat tad, kad mēs varbūt kaut kādu lietu negribam darīt, bet viņš, es kaut kur dzirdēju, ka labākais veids, kā Dievam tevi vadīt, ir iedot to vēlmu sirdī, ka tev to gribās, tev tas interesē, tev tas patīk, un tas ir labākais veids, kā vadīt tur, kur viņš tev ir paredzējis. Un to jau es biju teicis iepriekšējās citas liecības sakarā, ka pēc tam tikai pievienojoties un vairāk ilgāk laikā spēlējot, es uzzināju, ka draudz īstenībā bija lūgus par to, ka būtu kāds cilvēks, kas pievienojas. Līdz ar to Dievam jau tas bija plāns jau sen, un man bija tikai jāatsaucās tam, un Dievs zināja labāko veidu, kā to izdarīt, lai es nevis pateiktu ne un būtu lepns par to, ka pasaka ne, bet arī izmainītu sirdi un pazemību un būtu gatavs kalpot.